Re, viss ēters ir te! Daudz satiksmes negadījumu uz ceļiem bijuši aizvadītajā nedēļas nogalē. Notikuma vietās palīdzības sniedz arī Igaunijas glābšanas dienesti. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā informē, ka bijuši arī vairāki lieli ugunsgrēki dzīvojamās mājās. Turpina Dāvids Freidenfelds. Brīvdienās sniegs un ledus uz Latvijas ceļiem bija sliktenīgs vairākiem cilvēkiem. Divi smagākie ceļu satiksmes negadījumi notika sestdien uz šosejas Rīga-Aineži. Pirmais – pussešos vakarā, kad izraisījās sadursmes starp vieglo automašīnu BMW, kravas auto un pasažīru autobusu. Vakar valsts policija ziņoja, ka visticamāk avāriju izraisīja BMW vadītājs, kurš bijis vairāk nekā 1,5 promiļu rebumā. Cieta BMW vadītājs un autobusu šofers. Uz tā paša ceļa 19:20 notika nākamais negadījums. Izraisījās sadursmes starp pasažīru autobusu un kravas auto. Šajā negadījumā cietušo bija vairāk. Policija to vērtē kā vienu no smagākajām avārijām pēdējā laikā. Šajā negadījumā pagaidām nav zināms, kurš avāriju izraisīja – pasažīru autobusu MK autobusu vai kravas auto šofers. Pēc sadursmes dzīvību zaudēja autobusu šofers un kravas auto vadītājs tika nogaļāts slimnīcā. Tāpēc policija aicina atsaukties negadījumu aculiecinieks, kas fiksējuši negadījumu video reģistratorā un tos, kuri var sniegt jeb kādu izmeklēšanai noderīgu informāciju, zvanīt pa tālruņu numuru 110. No 46 autobusu pasažieriem medicīniskā palīdzība bija vajadzīga 26, no kuriem 3 cietuši smagi. Cietušajiem palīgās teica arī Igaunijas mediķi un arī kaimiņu valsts ugunsdzēsēji. Cietušo skaits bija liels, un neskatoties uz to, kad arī mūsu tuvākās brigādes bija brīvas, bet kā jau noteikti visiem ir zināms, cietušo skaits bija ap 40, līdz ar to, protams, kad bija ļoti vērtīgs šis te sadarbības modelis, kad varēja pievienoties un pievienojās arī Igaunijas glābēji. Mediķi norāda, ka gadā vidēji 3 līdz 7 reizes kaimiņu valstis dodas vienotrai palīgā 40 km pierobežā. Dienestā vērtē, ka pateicoties tam, glābšanas darbi notika sekmīgāk un ātrāk. To pašu saka arī ugunsdzēsēji. Starp valstīm šāds sadarbības līgums noslēgts 2010. Gadā. 5 stundas glābēji strādāja notikuma vietā, strādā 12 glābēji no Latvijas un vēl 20 glābēji no Igaunijas. Tā kā kopumā tiešām plaši resursi ar deviņām autocisternām iesaistītām. Abi lielie negadījumi notika uz vienu un tā paša autoceļa. Uzņēmumā Latvijas valsts ceļi norāda, ka apgrūtināti braukšanas apstākļi bija visā valsts teritorijā, un uz Tallinas šosejas ziemas uzturēšanas darbi notikuši ievērojot ministru kabineta noteikumu prasības. Šoseja sestdien tīrīta 3 reizes – agrā rītā pirms 6 rītā, dienas vidū no 14:15 līdz 17:15 un vakarā no 19:30 līdz 22:30. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā norāda, ka nedēļas nogalē arī cita veida izsaukumi bija nedaudz vairāk nekā ierasts. Cilvēki guvuši traumas arī paslīdot uz ietvēm. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka viņiem nedēļas nogalē vidēji ir ap 200 izsaukumu. Šajās brīvdienās bija gandrīz uz pusi mazāk – 112, bet tie bijuši nopietni. Degušas dzīvojumās mājas. Traģiskākais no ugunsgrēkiem bija izcēlēs sestdien Lielajā ielā Rīgā, kur ar atklātu liesmu degā 240 kvadrātmetru platībā dzīvojumā māja, un tur ugunsgrēkā bojā gāja divi cilvēki. Vairāk izsaukumu brīvdienā saņemti tieši uz to, ka dzīvojumās mājās degas odrēji, un arī izsaukumu saņemti, kur nepareizi tiek eksploatētas apkurs ierīces. Pagājušajā nedēļā bijis jau pirmais izsaukums, kas līdz atgādināt par Ziemassvētku drošu gaidīšanu. Aizvadītajā nedēļā bija izsaukums, kur kaķis bija apgāzis degošu sveci. Līdz ar to tad vienreiz vēlamies atgādināt iedzīvotājiem, ka degošu sveces vai vainagos vai eglītēs vai vienkārši brīvi stāvošu sveces nedrīkst atstāt bez uzraudzības ne mirkli. Iepriekšējā gadā jau brīdinājuši, ka lielu ugunsgrēku var izraisīt arī sveci, kas pati apgāzusies. Ugunsdzēsēji atgādina, ka atklāta liesma jāuzmana visu laiku, jo kā pierādījusi prakse, liesma ir kautrīga tikai kamēr uz to skatās. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.